Čau, mīļās meitenes! Šodien es ar jums gribu uzkrāsoties. Es gribu jums parādīt, kā tikt pie šāda te ikdienas make-upa. Šis veids, kā es esmu uzkrāsojusies, ir jau mans mīļākais vairākus gadus. Šādi es krāsojos, kad man ātri ir jāsataisās, jāiet uz kādu ballīti, uz kādu tikšanos. Arī es vienkārši gribu ikdienā uzkrāsoties un skaisti izskatīties. Noteikti tas noderēs visām meitenēm, kuras sāk tikko krāsoties, kuras grib saprast, kādus produktus iegādāties, kā viss pareizi ir jādara, kā arī meitenēm, sievietēm, kuras no rīta vienmēr ir steidzīgas, steidzoties uz darbu, uz skolu. Kā arī ļoti perfekts make-ups mamām, aizņemtām mamām, kāda esmu es, kuras grib sataisīties ļoti ātri un skaisti. Īpaši šis make-ups piestāv arī vasarā, kad ir saule, daudz gaismas, tas ir ļoti starojoši, ļoti svaigs. Tā kā, ja tev interesē, kā es ieguvu šādu make-upu, turpini skatīties video. Es sākšu ar tonālo krēmu. Šobrīd es lietoju L'Oreal tonālo krēmu Lumi Magic. Man ļoti patīk šis tonālais krēms, jo tajam sastāvā ir gaisma atstarojošās daļiņas. Es uzspiežu 2 pumpīšus sev uz rokas. Ļoti labi krēms izskatās tieši vasarā, kad āda ir nedaudz iesauļojusies. Un tonālo krēmu es uzklāju ar Beauty Blenderi. Beauty Blenders ir vienmēr jāsamitrina, kārtīgi jānospiež, liekais ūdens. Tad tas strādā vislabāk. Īpaši rūpīgi arī tonālo krēmu vajag iestrādāt matu līnijā, lai nav redzama gaišā āda, kur parasti saule netiek klāta. Un atceries arī par ausīm un kaklādu, lai nav nekādas asas robežas starp tavu dabisko ādu un dabisko ādas toni un tonālo krēmu. Tonālais krēms ir uzklāts, nākamais solis ir concealers. Šobrīd es lietoju Essence Concealer Camouflage Full Coverage Concealer. Ļoti labs concealers ar ļoti labu sedzamību. Tā kā es ņemšu savu concealer rotiņu no Zoevas un uzklāšu to zem acīm. Pieres vidusdaļā, uz deguna, uz zoda, nedaudz uz virslūpas. Šeit man ir 2 pumpiņas. Sākumā es izlīdzinu concealera rotiņu. Šādi te, lai šī concealera kārtiņa nav tik bieza. Un tad tā kā es ņemu Beauty Blenderi. Un atkal visu iepresēju ādā. Kad viss concealers ir izlīdzināts, es ņemu vēlreiz nedaudz concealeri šeit uz rokas un paņemu ar pirkstu, nedaudz iepresēju šajās vietiņās, kur ir parasti šie tumšākie lociņi zem acīm. Es īstenībā ilgu laiku concealeri nelietoju, man likās, ka man tas nav vajadzīgs, jo man nav īpaši izteikti tumšie loki, bet tomēr lietojot, es sapratu, ka rezultāts tomēr, protams, ir daudz labāks, daudz skaistāks, āda izskatās daudz labāk, daudz svaigāk. Arī, ja tev nav izteikti tumšie loki, es iesaku concealeri lietot. Nākamais solis ir pūderis. Šodien es izmantošu Oriflame Studio Artist caurspīdīgo pūderi un Zoevas šādu te plakano otiņu. Kādēļ svarīgi ir uzklāt pūderi? Tādēļ, lai tikko uzklātais concealers mums nesakrātos šeit zem acīm rieviņās. Vēl pirms paša pūderu uzklāšanas es šādi iepresēju concealeri ar pirkstiem un ņemu caurspīdīgo pūderi un presēju tieši zem acu rajonā. Vēl neaizmirst arī par pieres daļu. Šeit arī dienas laikā parādās spīdums, kā arī vaidziņi, deguns un zods.
Visu seju man nepatīk nopūderēt, es parasti nopūderēju tās vietiņas, kuras man visātrāk kļūst spīdīgas. Nākamais, kam es ķeršos klāt, būs uzacis. Ņemu savu Flormā ar zīmolīti 403. numuriņu un savu uzacu ķemmīti. Izķemmēju visus matiņus to augšanas virzienā. Es šodien nedaudz iekrāsoju savus uzacis ar ķīmisko krāsu, tādēļ uzacīm man ar zīmolīti būs nepieciešams piekoriģēt pavisam nedaudz. Viena uzacis ir gatava, ķeramies pie otras. Ja jums interesē, es varētu uzfilmēt video, kā es lietoju uzacu ķīmisko krāsu. Es to lietoju diezgan bieži, jo tad nav jāpavada tik daudz laika veidojot uzacu formu. Mans tons ķīmiskajā krāsā ir melnais tons, bet rezultāts īstenībā sanāk ļoti, ļoti skaists un dabisks. Tā kā, ja jums ir interese redzēt šādu video, tad droši rakstiet apakšā komentāros. Uzacis ir gatavas. Nākamais, ko es daru, es ņemu savu konsīleru rotiņu un atkal nedaudz konsīleri. Uzlieku to nedaudz uz rokas. Un ar konsīleru rotiņu es uzklāju konsīleri nedaudz zem uzacīm. Šo soli, protams, tu vari arī izlaist. Ja tev, teiksim, nav laika, bet tas vēl precīzāk piešķir uzacīm formu un arī noderēs ļoti labi gadījumos, kad ir bijusi kāda kļūdiņa, teiksim, ar zīmoli, kaut kur netīšām ir aizgājis zīmolīts garām, ar konsīleri ļoti labi to visu var novērst. Jābūt arī ļoti uzmanīgai, lai konsīlers netrāp uz uzacis matiņiem. Un ar pirkstiņu vai ar beauty blenderu tu vari atkal to bišķi izlīdzināt. Vēl uzacīm pašās beigās man patīk lietot uzacu tušu. Es lietošu savu iemīļoto Essences uzacu tušu Make Me Brow 02. tonītī. Tuša ļoti labi izķemē uzacis matiņus, piešķir vēl tonīti un arī ļoti labi nofiksē tos. Nākamais solis pēc uzacīm būs sejas ovāla konturēšana. Šodien es izmantošu Too Faced vaigu sārtumu. Vaigu sārtumam ir ļoti skaists, vēss, brūns tonis, un šādu te toni arī, ja tas ir vaigu sārtums, droši var izmantot sejas ovāla konturēšanai. Kā arī es izmantošu savu iemīļoto Zoevas slīpo otiņu. Es paņemu nedaudz produkta un lieko šādi te nokratu. Un konturējošos produktus mēs liekam šeit, šajā dabiskajā iedobītē, kas visiem mums ir no dabas dota. Ja tu to nevar saskatīt, tad var ievilkt vaidziņus uz iekšu, šādi te, un uzreiz būs redzama šī te vietiņa, kur konturējošie produkti ir jālieto. Vēl tu vari vadīties pēc šī te punkta, kur ir šeit austiņas šis te sākuma punkts un virzies uz centru, bet atceries, neej pārāk tālu. Tas atkal radīs tādu drūmu un vīrišķīgu efektu. Pludināšana notiek vienmēr šajā vietiņā uz augšu. Nekādā gadījumā nepludina bronzeru šeit uz leju. Kā arī varam ietonēt nedaudz vietiņas, kur parasti dabīgi mums tiek klāt saules sejas. Parasti brūnākās vietas arī ir šeit pieres vidusdaļā, deniņos, uz deguna, zodiņa. Var iekonturēt arī nedaudz šeit un piešķirt sejai ļoti vieglu un skaistu toni.
Un tagad pēc nelielās sejas ovāla konturēšanas jūs ļoti labi varat redzēt, kā mana sejas āda ir izmainījusies. Tā vairāk ir dimensija, tā ir dzīvīgāka, skaistāka, nav vairs šis te plakanais efekts, ko dod vien uzklājot tonālo krēmu. Tāpēc es iesaku tomēr arī nedaudz iekonturēt savu sejas ovālu arī ikdienā. Nākamais solis pēc sejas ovāla konturēšanas ir vaigu sārtums. Šodien es izmantošu L'Oreal vaigu sārtumu Le Blush, tonī 145, Rose Wood. Atvēršu vaļā, jums parādīšu, kāds izskatās tonītis. Ļoti skaists rozā tonis ar ļoti skaistu smaržu. Un izmantošu savu Real Technique vaigu sārtumu otiņu. Tātad paņem nedaudz produkta, atkal lieko nokratu šeit. Kur tad pareizi vaigu sārtums būtu jāliek? Katram cilvēkam šis te vaigu kauliņš ir savādāks, vienam tas ir izteiktāks, vienam mazāk izteikts. Tādēļ es vienmēr vados pēc izjūtas arī saviem klientiem. Un to, ko es esmu sapratusi, vislabākā vieta, kur vaigu sārtumu ir uzklāt, skatoties pēc acis ārējās daļas, tātad acis ārējais kaktiņš, un šeit pretī liekam vaigu sārtumiņu un pludinam uz deniņu pusi. Sapludina arī kārtīgi to kopā ar bronzerīti, lai nav nekādas robežu līnijas. Un to pašu otram vaidziņam atkal acis ārējais kaktiņš un pludinam uz deniņiem. Solītis pēc vaigu sārtuma ir sejas ādas izgaismošana. Šodien es lietošu Maybelline Master Strobing Stick sejas ādas izgaismotāju. Manam izgaismotājam ir 100. numuriņš, šis ir nedaudz rozīgāks, bija vēl otrs tonīts, kurš ir nedaudz bronzīgāks. Es ņemu savu beauty blenderi un paņemu šādi te produktu uz beauty blendera. Gaismas atstarojošos produktus mēs klājam uz sejas augstākajiem punktiem. Tie ir šeit, tātad uz vaigu kaula, uz deguna, uz virslūpas. Var nedaudz uzklāt šeit pieres daļā, abās pusītēs, kā arī pieres priekšpusītē, zem uzacis kaulu, un acis iekšējos stūrīšos. Šeit es izmantošu pirkstu. Tādā veidā skatiens ir daudz atvērtāks, starojošāks un dzidrāks. Vēl šo produktu es tūlīt izmantošu kā atsvēnas. Es paņemu vienkārši to uz pirksta un iepresēju kustīgajā plakstiņa daļā. Ļoti skaistas sēnas. Arī labs veids, kā iekonomēt naudu, ja tu nevēlies tērēt atsevišķu naudu uz acu ēnām. Ikdienā ļoti labi nodara. Pēc acu ēnu uzklāšanas atgriežamies atpakaļ pie sava bronzera un paņemam šādu te apaļu pludināšanas sotiņu. Man ļoti patīk bronzeri, īpaši vasaras laikā lietot šeit ielocē. Tas ļoti labi savāc kopā visu koptēlu un arī rada ļoti skaistu, vasarīgu tādu iedegumu efektu. Ļoti skaisti izskatās. Un atkal nav vajadzīgs tērēt naudu atsevišķām ēnām. Ļoti labi nodara bronzers. Nākamais solis ir skropstas. Šodien es izvēlēšos vienu no savām mīļākajām skropstu tušām no Oriflame Zabana sērijas ūdens noturīgo skropstu tušu. Skropstu tuša ir ļoti laba, tā nebirst, ļoti labi atdala skropstas un arī atliecas. Skropsts ir gatavs un pats pēdējais solīts ir lūpas. Šodien es izmantošu lūpkrāsu no Zīmpers. Tas ir mans mīļākais tonis jau gadiem. Numuriņš ir T72. Tonīts ir ļoti viegls, ļoti maigs, bez perlamutra. Ļoti labs ikdienai, viens no maniem vismīļākajiem.
Lūpkrāsu es uzklāšu ar pirkstu, lai efekts būtu pēc iespējas dabiskāks. Un pa virs lūpkrāsē man patīk uzklāt pāris spīdumu. Šodien es lietošu Bella lūpu spīdumu tonī 405. Tāds maigs, nedaudz oranžīgs lūpu spīdumiņš. Nu, lūk, meikaps ir gatavs. Vēl atliek visu nofiksēt ar kosmētikas fiksatoru. Es šodien izmantošu kosmētikas fiksatoru no Avon. Es saku vienmēr izmantot kosmētikas fiksators, tādā veidā meikaps ir noturīgāks, tas noturas visu dienu, īpaši vasarā, kad ir saule un mēs vairāk svīstam.